Rīgā grib izgudrot riteni, jeb kā Rīgas dome grib iztērēt vairākus desmitus rīdzinieku miljonus, stāsts par pieturvietām. Šobrīd ir tā, par pieturvietu iegādi pilsēta nemaksā, tos uzliek privātais, tātad izdevumi Rīgas iedzīvotājiem ir nulle. Otrs, par ko visi Rīgas domē ir piemirsuši, par pieturvietu apkalpošanu un uzturēšanu kārtībā arī šobrīd nemaksā. Pieturvietas ir jātīra, jāmaina tas, kas salūzis. Šeit rīdzinieku izmaksas arī ir nulle. Trešais, tiek maksāta reklāmas nodeva par pieturvietas izvietoto reklāmu. Ko vēlās Rīgas dome? Pirmkārt, nopirkt pieturvietas, trūkstot 1100. Viena pieturvieta var maksāt ap 15 000 eiro. Skaitli ņēmu no līdzīgā iepirkuma Jūrmalā plus sadardzinājums, jo Jūrmalas iepirkums notika pirms 4 gadiem. Tātad 1100 pieturvietas reiz 15 000 sanāk 16,5 miljoni eiro. Šobrīd pilsētas budžetā ir paredzēti 3 miljoni. Tātad, lai vai kā, būs slikti. Otrkārt, Rīgas domei nāksies pašai uzturēt šīs pieturvietas, ko tagad nedara. Vajadzēs cilvēkus pieņemt darbā, nopirkt tehniku, regulārās izmaksas cauru gadu, katru gadu. Izskan versija, ka uzstādot nopirktās varēs pelnīt. Lieku reizi ir jāatgādina, ka pašvaldības funkcija nav nodarboties ar uzņēmēju darbību, un Rīgas domes censoni to labi zina. Kā arī par to, ja izdomā paši pelnīt, šeit arī būs jāveido jauna struktūra, jāpieņem cilvēki, kas pelnīs lielo piķi. Tie atkal ir izdevumi, kurus neviens nav ieplānojis un ierēķinājis izmaksās. Kā strādā Rīgas domes mākslīgi veidotas struktūra vienības, mēs visi zinām. Kas pa reklāmas nodevu, abos gadījumos tā būs vienāda. Rodās jautājums, kā interesēs strādā Rīgas dome, konkrēti Igors, Inese, Kaspars, deputāti, kas aktīvi virza tieši otro risinājumu. Vai kāds no viņiem spēj paskaidrot, kāpēc iztērēt vairākus desmitus miljonus rīdziniekiem ir izdevīgāk nekā tos neiztērēt pieturvietās? Kāpēc par šo jautājumu tik ļoti ir norūpējušies tieši progresīvu aktīvisti un pat misters Stabiņš, kurš gan tiešā veidā ir vainojams pie tā, ka pēdējos 3 gados šo jautājumu nesakārtoja, jo viņš gribēja visu nekā pie Ušakova. Es saprotu, ka daudz miljonu iepirkumi ir ļoti izdevīgi, bet vai kāds no šiem ekspertiem spēj pamatot, kāds ir rīdzinieku ieguvums no šī projekta?